Re, viss ēters ir te! Centrālā vēlēšana komisija vakar apstiprināja 14. Saeimas vēlēšanu rezultātus, un jau trešo nedēļu turpinās jaunās valdības veidošanas process. Valsts prezidents Egils Levits aicina turpināt sarunas ar iespējamiem koalīcijas partneriem, lai meklētu kopsaucējus nākamās valdības pamatiem, kam esot jābūt tik stipriem, lai nostrādātu visu pilnvaru laiku, 4 gadus. Tāpēc tikšanās ar Krišjānu Kariņu no Jaunās vienotības uzsvēra. Levits prezidents uzskata, ka jauno valdību iespējams izveidot gan 3 partijām ar 54 balsīm, gan arī 4 partijām ar 64 balsīm. Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši Nacionālās apvienības priekšsēdētāju Raivu Dzintaru. Labrīt. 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 Jā, pašreizējais premjers un jaunās valdības saruna vedējs Krišjāns Kariņš vakar izteicās, ka citēju valdības veidošanas sarunas rit ļoti labā tempā, taču vēl nav panākta skaidrība par kopīgi veicamajiem darbiem. Kāds ir jūsu viedoklis par to, kā valdības veidošanas sarunas līdz šim ir ritējušas? Nu, es neesmu kritizējis sarunu vedējs un negrasos paust kritiku arī šobrīd. Ja? Nu, teiksim tā, ir ļoti daudz sarunas par abstraktām lietām. Varbūt gribētos atsevišķās situācijās mazliet straujāku tempu un lielāku detalizāciju. Teiksim arī šis sarunu modelis, kur nu, pietiekoši ilgi sarunas tiek īstenotas, nenonākot pie ļoti svarīgas vienošanās par to, kas tad veidos valdī, kas būs tātad, koalīcijas sastāvā. Nu, tas arī nozīmē daudz liekas darbības. Ja, mūsu skatījumā, piemēram, šīs vienotības sarunas ar partiju progresīvie, nu, tas mazliet izskatās pēc tādas progresīvo vazāšanas aiz deguna, jo nu, ir stipri skaidrs, ka šobrīd, ka nākamajā koalīcijā progresīvo nebūs. Tā kā tas drīzāk tās taktiskas spēles un mazliet arī laika kavēšana, kuru varētu izmantot arī liederīgāk. Šodien Nacionāla apvienība tiksies ar jauno vienotību. Jūs sakat, gribētos vairāk detalizācijas, vairāk tādu jau konkrētu lietu pārunāt. Nu, tad no jūsu puses būs arī kādi tādi detalizēti jautājumi, detalizēti priekšlikumi, ar ko jūs iesiet pie iespējamā koalīcijas partnera? Jā, pilnīgi noteikti. Un, nu, mēs bijām gatavi šai sarunai gan par arī pagājušās tikšanās reizē, un nav tā, ka šīs tikšanās reizes nebūtu produktīvas. Tiešām mēs daudzām tēmām pieskaramies, saprotam, kur mums ir kopīgi viedokļi, kur atšķirīgi un kur mums ir nepieciešama papildus detalizācija. Iespējams, ka šīm sanāksmēm būtu jābūt nu, biežāk, iespējams, ka būtu jābūt jau arī atsevišķu nozaru darba grupām jādarbojas, lai saskaņotu viedokļus. Ja? Nu, tātad mums, piemēram, nav domstarpība par to, ka ir bērnu politika un demogrāfijas politika jāizvirz kā būtiska prioritāte. Taču Nacionālajai apvienībai ir svarīgi vienoties arī par ļoti konkrētiem darbiem un pasākumiem, piemēram, par ģimenes valsts pabalstu, tālāku palielināšanu, par bērnu dārzu, pieejamības sakārtošanu, kur mums ir arī izstrādāt kopīgi priešlikumu. Tā mēs par daudzām tēmām varētu runāt. Nosaucāt tikko divus, tātad ģimenes valsts pabalsts un bērndārza pieejamības uzlabošana. Varbūt varu lūgt nosaukt vēl kādās citās jomās, nu, tos konkrētos jautājumus ar konkrētiem piemēriem, ko jūs, piemēram, šodien gribētu pārunāt. Jā, nu tāpat arī ir jau pagājušā sanāksmē panākta vienošanās par to, ka attiecībā uz pedagogu atalgojumu būtu jāvienojas pedagogu un mediķu atalgojumu būtu jāvienojas par atalgojumu pieaugumu nākamajiem 4 gadiem. Mūsuprāt, pirmkārt, būtu jābūt lielākai, nu, ka būtu jārunā plašāk ne tikai par pedagogiem un mediķiem, bet arī par iešlietu darbiniekiem, arī par kultūras jomā strādājošiem. Un, protams, šobrīd arī jau parādās kaut kādas pirmās aprises nākamā gada budžetam, nu, mūsu skatījumā lielāku drošību un konkrētību paredzētu, ja arī par šīm lietām mēs nevairītos pieskarties arī nākamo gadu budžetam, protams, saprast, kāds varētu būt
kāds varētu būt ieaugums. Nu, tāpat daudz neskaidrība ir par vienotības piedāvājumā par ministra kabineta reformu, tātad par to, kādas jaunas ministrijas varētu tikt veidotas, kā tiks pārdalītas atbildības sfēras. Tas ir tas, kur arī mums ir daudz jautājumi un papildu sarunas nepieciešams. Bet faktiski gandrīz pa katru jomu ir kur rakt dziļumā, un ļoti bieži tas notiek jau valdības deklarācijas izstrādes gaitā, kad partijas ir vienojušās, ir apmēram skaidrs. Skaidrs pirmkārt, kāds būs koalīcijas modelis, skaidrs, kāds būs atbildības sfēru sadalījums, un tad ļoti smalkā detalizācijas pakāpē jau tiek rīcības plāns un valdības deklarācija izstrādāta. Ja? Tā kā pagaidām vēl esam tādā principu saskaņošanas līmenī, tā varētu teikt. Jā, ja mēs vēl runājam par valdības veidošanas procesu, pagājušā nedēļā jūs izteicāties, citējuši koalīcijas veidošanu un trim partijām ir izšķirts un skaidrs jautājums. Faktiski to jūs arī šorīt apstiprinājāt sarunas sākumā šajā intervijā, ka tātad topošā koalīcija jūsprāt ir jāveido trim politiskajiem spēkiem. Pirms nepilnām divām nedēļām jūs bijāt pie mums studijā un teicāt, ka jūs, ja progresīvi aicinās jūs uz tikšanos, jūs tiksieties arī. Nu, šobrīd pieejamā informācija liecina, ka Nacionāla apvienība tomēr atteikusi tikšanos ar progresīviem, jo progresīvie aicināja Nacionālo apvienību uz sarunām. Kādēļ šāda atteikšanās, ja pirms nepilnām divām nedēļām teicāt, jā, mēs esam atvērti diskusijai sarunām arī ar progresīviem? Jā, es precizēšu, nav taisnība, ka mēs esam atteikuši šai sarunai. Mēs esam piekrituši, bet uzskatām, ka liederīgi būtu runāt pēc valdības izveidošanas, lai nebūtu spekulācija par to, ka te notiek kaut kāda tirgošanās un ir iespējami četru partiju koalīcija ar ideoloģiski ļoti atšķirīgo progresīvo partiju. Tad arī tās publiskās ziņas un uzaicinājuma teksts no progresīvā puses liecināja, ka tā interese ir runāt par darbību koalīcijā, un mūsuprāt, tas būtu gan progresīviem negodīgs signāls, gan noteikti maldinošs signāls arī mūsu vēlētājiem, lai to nepieļautu, mēs uzskatām, ka būtu korekti runāt par sadarbību parlamenta līmenī, kas ir iespējams jebkura partija, bet jau pēc tam, kad valdība būs izveidota. Ko tātad vēlreiz apstiprināt, ka esat principiāli savā nostājā progresīvie jūs skatījumā valdībā nebūs? Ir iespējams izveidot ideoloģiski līdzīgāku spēku koalīciju ar pietiekam drošu pārsvaru, un ja tas ir iespējams, tad nav nekādas vajadzības piejaucēt koalīcijai organizāciju, kuras nostādnes līdzinājā darbībā ir bijušas ļoti atšķirīgas valodas jautājumos, imigrācijas jautājumos, pilsonības jautājumos un daudzos citos principiāli svarīgos vērtību jautājumos Nacionālajai apvienībai. Pirms mirkli minējāt, ka būtu nepieciešams jau konkrētāk runāt arī par sfēru, par atbildības sfēru sadalījumu. Vai varat iezīmēt, kuras tad atbildības sfēras šobrīd ir tādas tuvākās, vislielākās interesi raisošās Nacionālajai apvienībai? Vai tās joprojām ir pašreizējās jūs pārziņā esošās ministrijas kultūras, zemkopības ekonomikas vai arī kāds cits sadalījums? Es gribētu precizēt, ka es drīzāk aprakstīju to gaitu, kādā top valdības deklarācija parasti, ja, bet mēs arī no Nacionālās apvienības puses respektējam prezidenta uzstādījumu, ka par atbildības sfēru sadalījumu šajā gadījumā runāt vēlāk, un to būtu loģiski darīt arī kaut vai tad, kad ir zināms, kāds tad būs jaunais ministra, kāda būs jaunā ministra kabineta struktūra. Tātad neatklāsiet šobrīd savus interesus. Kāds būs atbildības sfēra dalījums. Līdz ar to no Nacionālās apvienības valdes puses arī nav bijis lēmuma, kamēr nav dots starts šāvienas šai diskusijai un skaidri noteikumi. Tātad neatklāsiet šobrīd savus interesu sfēras. Ne, nu, to var izdarīt, to nevar izdarīt, es vienpersonis. Tas ir valdes lēmums, un valdes lēmums ir zināms tad, kad ir skaidrs uzstādījums par to, kādas vispār ir ministrijas.
Jā, un sarunas noslēgumā mēs neesam tik tālu tikuši, tas vienkārši šobrīd būtu pārāk. Jā, sekosim līdz sarunas noslēgumā. Cits jautājums ir aptaujāt 14. Saeimas deputāti un par konkrētiem stingrākajiem priekšlikumiem sporta likumu grozījumos, par ko lems nākamā Saeima Nacionālā apvienība varētu rosināt ierobežojumus notēmēt pret tām personām, kas pēc 1990. Gada 4. Māja pārstāvējušas Krievijas armijas un iekšlietu sistēmu struktūru klubus jeb CSKA un Dinamo, nu tādu Latvijas sportā varētu būt ļoti daudz, vai tiešām Nacionālā apvienība šādus grozījumus sporta likumā varētu rosināt nākamajā Saeimā? Es šobrīd nevarēšu detalizētāk to komentēt, ja kurā gadījumā šāds likuma projekts tiks komisijā rūpīgi apsvērts. Un domāju, ka konkrēti kopīgais virziens par PSRS sadarbības struktūru ietekmi dažādās jomās, tas sakrīt ar Nacionālās apvienības virzienu, bet detaļās tāpēc ir Saeima ar komisijām, kas attiecīgi trīs lasīmos. Bet jūsu personīgais viedoklis par šo jautājumu ar atpakaļējošu datumu šādu grozījumu varētu pielāgot? Nu, es negribētu, es esmu kā frakcijas vadītājam pateikt personīgo viedokli, tas nozīmē paust frakcijas viedoklis, pieļauju, ka tur varētu būt detaļas diskutēt.